Gatavošanās laiks Ziemassvētkiem ir sācies. Izvēlieties materiālus dekorācijām telpām uzņēmumā TAD Dunī bāzē. Lampiņas, spuldzītes, gaismas objekti, vītnes, bumbuļi, dekori, rotājumi, ziedi, mākslīgās egles, lielākas, mazākas, zaļas un baltas, krāsainas. Dāvanu saiņošanai lentas, bantes un maisiņi, arī caurspīdīgie saldumiem un konfekšu pakām bērniem ar Ziemassvētku motīvu. Īpaši pircēju pieprasītā natūra dizaina maisiņi. Karnevāliem sejas maskas, bārdas, ūsas, cimdi, zobeni, šķēpi, cepures, maskas, lācis, aita, zirgs un suns, kaķis, zaķis, krokodils, vilks, lapsa, tīģeris, ēzelis, zilonis, vardīte, bitīte, pelīte, bizbizmārīte, feja, tērpi, mūks, mūķene, kardināls un sātans, pirāts, princis, sarkangalvīte, īsta masku parāde. Uzņēmuma TAD bāzē Mūkusalas ielā 15A Rīgā. Sveces un lāpas, lāpu eļa lačplēša dienai un mūsu valsts dzimšanas dienai, piespraužamās karoglentītes. Un galvenais – sveces sveču laikā. Sveces apgleznotās dāvanām, sveces un svečturi adventei, svecītes un svečturīši eglītēm. Latvijā ražotās un Baltijā skaistākās sveces. Sveces omulībai un siltumam, mājīguma noskaņai, visādās krāsās. Rudens dzeltenais, mākoņu zilais, pelnu pelēkais ar šokolādes brūno, zilganzaļais un mierīgi violetais, sinepju ņiprais, sezonas aktualitāte. Un zelts dažādās tehnikās, gan lakots, gan krāsots, gan rustika tehnikā izpildīts. Lielās stabu sveces 25 cm garumā ar degšanas ilgumu līdz pat 150 stundām. Adventas sveces gan ar vēlējumu, gan kalendāru Ziemassvētku sagaidīšanai. Par Ziemassvētkiem jādomā un jārīkojas laicīgi, tāpēc novembrī strādājam arī sestdienā no 9:00 līdz 15:00. Laipni lūdzam!